Čau, brīvdi, čau, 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 čau. Tagad es jaunos apartamentos, kā redzi, savā jaunajā hatā dzīvoklī tālāk. Čau, čau. Einār pujāt, čau. Kārtējais GTA 5 streams. Šodien es atcīkos kā pirms dienas. Tā fakas tikai visu čatu neredzu. Labi, tūlīt sačinīs. Es visu čatu fak neredzu. Labāk redzēt mani. Pagriezīšu klusāk. Nav nekas, lejā ir link, lejā ir konts, uz ko var nosūtīt man donation, ja kādam vēlēšanās. Zinu, nec man dirsā ir, tāpēc arī varētu būt, kad lāgi ir. Zē baltā jobanā reklāma. Varētu būt, ka būs lāgi. Kurā dirsē ir kaut kas atvērts? Labi, es tad cenšos video saremontēt tagad. Telefonā man ir. Bam. Čuk tēp.
Check if the app is open and ready. What the fuck? What the fuck? Kas pa nahoj? Es nesaprotu, ka roči šodien mēs paliekam bez video. Labi. Šodien paliekam mēs bez video. Es tā jūtu, jo es savādāk nevaru. Nebūs šodien video, man tagad nav mana standarta interneta, ar ko es varu baigi afigenna rubīties. Tā, bet man jāredz, fuck, man bess jārā visu laiku, nevar normālu streamu uzsākt, kaitina. Man neta nav tik ātra, man dirsā ar internetu šobrīd. Es no telefona tagad ar internetu. Kā visticamākais streams varētu būt tādā dupsī, ka tik turies. Neta vaina interneta man caur telefonu ir. Kamera savienots. Man telefons ir reāli dirsā. Ne jau dators. Dators tev ilgtu kameru, man es webkameru izmantoju kā telefonu. Es vēl arī dirsēju galīgi. To nevelk internets pašu vakaru. Droid kamer kabeli. Ideja baiga labā. Paņemšu otru vadu tūlīt. Por pasita, no fin.
nāk ar kabeli. Viņš saka, ka nav device detected. Tūlīt labi, ka man šitais nav mans main telefons. Tas man vecais ir. USB debugging. Tūlīt mēs to... Stulbais atjauninājums. Atšviezē bal. Tūlīt mēs to izdarīsim. Vismaz tik daudz zinu, kā to ieslēgt. Nē, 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 nē. Kas te pa... Tas miskasti nevajag atjaunināt, bļāviens. Uz būvējuma numura bija jāspiež. Skaidrs, tā, tā, apakaļ tā izstrādātā iespējas. Man bija USB atkļūdošana. Bam, labi. Scan. Tā. Jā, es jau tā kā taisos. Atļaut. Tā. Ā, izgāja. Thanks. Bet man te viņš vēl joprojām gļuko. Sodība nahoj. Tā. If it's open already. Tā. Čo tu šito aizrubīju? Tā. Lockable, tā, okej. Okay. Tā man te nekā nav. Bļāviens, fuck! Fuck, fuck, fuck as hell. Tā. Kāpēc viņš man to eroru met? Palaiži droid cam. Nevajag man to jopt vai pļaģ atjauninājumu. Tā. Rescan. Tā. Visu laiku viņš man gāja. Fuck. Tad man viņš aiziet. Opā. Un uzmet šitādu error starting video check if the app is open and ready. Man ir i telefonā i datorā atvērts, ko man tagad iesāk nahoj. What the fuck? Tā. Ok, stop. Restart. Nokārās. Start. Un aiziet. Ir video. Thanks. Man telefonam gļūks bija. Tātad. Tā kā tā būs arī vidiks. Tūlīt uzstādīsim. Bam. Tā. Tā man bija jāņem video capture device. OK. OK. Ja to mēs samazinam. Un tagad beidz jau būs video. Juhu! Tā. Tas man ir. Palaidīsim gatā 5 un vālēsim.
Kā, jā, paldies tam čomakam. Es zināju, ka šī tāda funkcija eksistē, bet biju pa viņu pavisam piemirs visu laiku, kā idiots laicis ar Wi-Fi. Tā kā jā, un tā kā var gāzt. Beidzot sataisīju. Tā kā jā. Beidzot, mani neviens netraucēs, mēs tikai un dators un mani skatītāji. Tā kā tā. Tā, beidzot. Viņš čotkā tagad, jā. Bet streams man būs tā kā pakaļā, jo internets ir reāli riktīgā pakaļā. Un nav baigi ātrēs sāk uzreiz. Man datorā izskatās uz pusi labāk. Kā jā, paskatīsim, kas tur ir, kādā kvalitātē, oj, optu, 1080p, 60 Hz. Sieviete ir mājās, protams, jā. Nekas, kas šī tik sūdīga kvalitāte ir, man internets ir galīgā pakaļā, es nopietni parādīšu speed testu. To līdz parādīšu. Man internets nav baigi ātrais. Man pa pings ir sūdīgs. Jo es internetu ņemu no telefona. Sāk galīgā pakaļā ar internetu. 27 pings. Tas ir jopt vai maķi. Tā es varu tā kā droši atvienoties. No šitā. Tad viņš interneta ātrums var būtiņās, kad uzlabosies. Varbūt, es nezinu. Tiešām es nezinu, varbūt, ka uzlabosies, jo es tikko izslēdzu otram telefonam Wi-Fi. Tā kā jā, 30 pings, jo aptuvē tas ir baigi daudz. Tas ir galīgi dirsā. Ar tādu internetu streamot nevar. Tā, es, tā, izdarīsim tādu dzelu, pierabīsimies caur vadu, USB piesaiste, varbūt bišķi nolagos, es nezinu, bet jā, tā kā ir tagad USB piesaiste, un es Wi-Fi atrubu. Tā, nav interneta, notiek identificēšana. Tā. Varētu būt tā kā aizskave. Ir kārtībā. Tā, caur tele jau iet dinamiskai. Jā, varētu tā būt. Es tagad esmu atpakaļ tiešraidē. Un tā 720p, 1080p, 60. Pārbaudīsim tagad ātrumu. 25. Bišķi ātrāks ir. Varam strīmot. Domāju, kad būs ok. Jā, ir būs ok, 25 pings. Zinu, ka kvalitāte ir dirsā galīgi. Jā, 25. Nu, ikai. Nesaka, baigi ātrēs, bet, nu, pamēģināsim uzstrīmot kaut ko šodien. Vismaz jāmēģina ir. Nevar padoties. Ā, pareizes tā komentārs neredz uz otru ekrānu. Duraks. Jāpārmet. Tā, lai es redzu komentāru. Jā, tas arī ir citādāks. Tā minimizēsim visus logus.
liekos, lai datoram nav aizķere, kaut gan viņam nevar būt aizķere. Ja jau viņš tagad man izmanto pusi rama no, nu, karoč, 8 gigabaiti ramu no visiem 16. Tā. Jo tu uploadi pietiekums, nu, jā. Speed up tests man dirsā reāli, dirsā, riktīgi dirsā, es sakāju. What the fuck? Man tur kvalitāte izskatās pēc riktīga potato, es sakāju. Es jau pats reāli redzu. Man monitoram otram arī nav baigi labā kvalitāte. Šķi, arī pakaļā kaut kādā. Tā kā būtu izjāds. Man jau GTA 5 ir kačāts no Steam. Tā kā... Nē, gribam, varam uzzipot arī online. Bet online tur man būs pakaļā ieiet baigi ilgi. GTA 5 man ir oriģinālais. Tā kā tā. Jeff Keef, nezinu tādu. Charles Secret. Beidzot, tā kā es varu pats izbaudīt. Jā. Lejā varam droši, lejā man ir konta numurs, ja kādam ir kāda interesīta, varam droši nomest naudiņu. Kaut kādu kapēku vismaz, un jā, tas ir labs teiciens, mazāk dirskūce. Un tas video par to, kad jā, tas bačer viltus, jā, un es sapratu to, ka man atkal nolago, nē, kamera nenolagoja viskārtībā. Man iet bam bam dude, man iet ļoti labi, tagad dzīvi, kā redz, man citi apartamenti, un jūtos vienkārši tagad super solīdi, un jā, no vienkārši ideāli. Kā nav man par ko sūdzēties baigi. Tā kā jā. Wow, kur man mašīnas ir? What the fuck? Tiešām man mašīnas pazudušas ir. Nu, what the fuck? Vai es pats vienkārši nodzēru viņas online? Es nesaprotu. Čau, Krister, čau. Es tagad spēlēju online. Man ir GTA online. Tie, kuri saka, kad reāls neko nevar atļauties, tie, nu, tiešām dzīvē ir, nu, maz redzējuši. Jo, jā, tā kā ir, kā ir. Bet, nu, dzīve ir tāda lieta, kad, nu, par viņu jācīnās. Un, lai izcīnītu, vajag daudz. Daudz, daudz, daudz dzīvē mācīties un... Visai baltas lamārs, nahā. Kur rētīts kaut kāds. Kāds to Nick Steam gribu pievienot tevi. Varam, karoči. Fuck, mate būs ilgi. Holy. Linards X. Tā, paldies. Stalkers. Nu, karoči, man šitik te arī ir. Tagad streamā. Nu, karoči, ne jau. Nu, tie tur. GTA 5 un man. Gaņo, ka kāds tagad spēlē GTA 5 un man. Tā droši varam pieslēgties. Mani par baigi, es nesaprotu, kā tur kvalitāte ir tam monitoram. Kaut kāda potato kvalitāte riektīvi. Jāzim, dari džoblistā heistas un dabon daudz naļik. Kā man to džoblistu dabūt? Tāpat tās. Džoblistu es zinu, uzspiet trubu. Džoblistu.
no available. Viņas var dabūt, jā, to es zinu. Bet redzam reāli, nu, reāli smooth iet. Smooth action going on. Tā kā doma man ar laiku dabūt mušs reāli. Man tā kā portatīvais mēsls būtu kaut kāds. Nu, reāli viņš ir rīktīgs kartupels, vēl sūdīgāks par šito kompu. Par manu main kompu un... Tā kā, jā. Cik ilgi mēs te tā ībaļņi ko iztaisi. Cik es ilgi runāšu, tik es ilgi gribēšu strīmot, tik es ilgi arī strīmošu. Nu, ne tavs kanāls, nekas bļāviens, nu. Trakais FN, kas tāds esi? Tā, kas to? man Nik, tu jau redzēji. Jā, bam, bam, atkal home jau uzspiežīja. Social. Jā, esam uz 9967 reku te augšā. Var redzēt. Tā kā tā, ja es kādam komentāram netieku līdzi, tas nozīmē, ka man internetam ir aizkvariktīga. Kāds kvērplis, joptvai? Un ko es tev esmu izdarījis, nu? Nu, man vienkārši besī šitādi te. Vot spameru snafig. Tā. Trakais FN arī viņu nahoj. Tā. Normāli. Jo, jo, jo. Jā, kādam ir vēlme droši var uzmest naļaku virsū uz konta. Tieši tā, ka uzvilkušies jaunieši, nu. Es tad cenšos kaut ko daru, tagad citā dzīvoklē esmu ticis. Reāli, nu nav man problēma pašam sākt dzīvot. Vēl joprojām kaut ko kudri dirsīs. Nu, viens man te tagad prasīja dzīves vietas adres, kuras dzīvoju. Nu, čipatam, bam, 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 bam. Kas bija tas pedo, tas bārdēnais, kaut kāds viņam viltus profils, un viņš viņu baiga aizstāv. Afigen no čuvaku tēlo, nu piedo atvaino, bļāviens, ja tev patīk pedo, tad nu piedo atvaino, tu neesi cilvēks. Jo tādus vienkārši, nu, tikai vajag sīst nost, kamēr nosit. Drunk streamu, nē. Nāfīgi. Stāju tagad baigi reāli šodien pa dienu kaut kādi trīs aliņi tikai izdzerti. Daudz, nē. Vakar kaut kādi bam, trīs, nē. Arī divi. Tikai es saku, ja kāds man uzskata pa alkoholu, nu piedo atvaino. Es iedzirolu, man garšo alus, jā. Bet darba dienās alkoholu nelietoju. Tie, kas skatās šo tiešraidi reāli, pēc tam, tā ka viņa tagad notiek, tā arī ir. Es ne alkoholu ikdienā nelietoju. Tā tas nav. Ja es tur tiktu kaut kādu uzfilmēju, jā, tad okei, tas vēl ir piedodami. Bet nu, es ikdienā nedzeru un nelietoju alkoholu, un man ir reāli pietiekami daudz naudas, lai es varētu uzturēt šito dzīvokli normālā kārtībā, un man netrūkst arī gulbenē draugu un tā tālāk. Tā kā, nu, nevajag reāli cilvēkam gudri runāt aiz muguras, ja viņu nepazīst. Jo nu nav jēgas pa lielam. Kaut ko gudri dirst un vēl kaut ko es vienkārši, nu, normāls cilvēks, es arī normāls cilvēks, nu. Ja uzskati mani pa dzērāju, piedod. Paskaties labāk pats sevi. Bet nu es dzērās neesmu un ja es tur reāli piedzēries, tur biju kādos video, tad bija mana vārda diena.
Dziesmas vairāk es netaisu. Piedod atvaino, bet nē. Nā. Nothing. Nebūs nekā. Zero. Vienkārši. Viss pārstājas, viss šito. Tā kā jā. Jū, ticu, ticu. Es tak reāli, nu, tas tak man normāls čoms ir. Nav jau tā, ka reāli, nu, es viņu nehaitu, viņš man nehaitu. Un tie, kuri mani heito, tie reāli kartupeļi konkrēti, teiksim. Tas bača, jā, Lodi bača. Karoči, viņš, nu, no saviem reāli tas viltus bača, nu viņš reāli tēlo no saviem īsto baču, kaut gan viņš reāli ne smakas nav. Īstais bača reāli, nu viņš pa tēma dirstos virsū un jau bez tēmā. To mēs katrs normāls cilvēks daram, bet nu reāli, ja bez tēmā kaut ko tur dirsīs, ja, ka es izrakstīju, nu piedu atvainot, tu esi garīgi slims, tev jāiet ar steigu ārstēties. Tā nav, tas nav reāli nekas aizskaroši, es viņu reāli, nu ja viņam tas likās aizskaroši, tad nu, tas tā ir, jā. Bet, nu, tā kā... Tā, mans labākais LV reperis. Tā, mans labākais LV reperis. Nu, tad padomāsim, tā ir Reiks, ir Gustavo... Gustavo, viņš Astar Ulsmirs tagad ir, nu, arī okei. Okay. Gačo, Mesa, tie arī, nu, tā kā, tā kā tā, un vēl tur daudz un dažādi ir, tā kā, nu, it kā viss ir okei, okay. Nu, it kā viss ir labi, man jau visi patīk, fāk, ietriecams mašīnā, labi, pavizināsimies tagad, man naļaga nav nesūdā, vienkārši prosti pavizināsimies pa pilsētu. Tā kaut kā, un. Jā, šitais labs teiciens. Tā, Gunārs. Dortāns. Nezin tādu. Es nezin tādu Gunāru Dortānu. Tā kā, jā. Jā, viens krūzītis, nekāda glāzītis, neko nepaņēma. Fuck as hell. Tikie pliki makroni pagaidām. Nu labi, tāpat es kaut kad, nu es baigi ilgi domāju tiešrēt taisīt. Tā kā jā. Tā. Kāds kapteinīts? What the fuck? Nesapratu nekā no tevis. Nothing. Mīkstos neņem zemesardzē. Nu, es negribu zemesardzē, vecīt piedo atvaino. Man kaut kā tas liekas visai garlēcīgi. Nu jau tas, ka garlēcīgi, bet vienkārši, oh fuck. Saku tā kā ir. Fuck. Man krūze vispār ir līdzi, vai nav? Ja, ja nebūs, tad es sevi noslānīšu aptuveni. Jā, viens pie tās
pie tā priedes beņķa man pat pakaļa nosvīda. Es nopietni. Nē, normāli gaimojos, normāli, labākā uz vecā beņķa vismaz jūtās kā normāli pie datora sēdēt. Nav man muguri jāliek, tā. Bet performance. Longest fall. Survived. O, davai, davai, davai. Longest fall. Tas jau krīt nokrist no kaut kurienes. Man kaut kur jāatrod. Kur uzkāpt. Tad es mierīgi varēšu. Ilgākais kritiens. Nu, kad cilvēks cip izdzīvo. Labi, šito es varēšu. Tikai man jāatrod. Tā teikt, ķinīts. Neonlainā gan nevar vārdus vaļā, what the fuck. Nu, single playerā. Fuck. Ne tā poga. Atradu vietu. Reku būs domā, laba vieta, ne? Šita būs laba vieta, domāju. Fortnite? Viņš reāli man nepatīk. Es labāk GTA 5, tā ir īsta vīra spēja. Kur tu idiots kāps? Reku augšā pa šitām trepēm, vēl. Būs labi, būs labi, būs labi. Gribi CSGO, atomošu vēlāk kaut kad. Tā, nu es jau esmu sagatavojies. Šitā būs labi. Ārti, tas nav profesionāli dienas, tas ir full time darbs. Kā jums tiešraide vispār? Nu, es jau GTA 5 nopirku, tā kā. Es sagatavojos, man saka prepare. Es arī sagatavojos. Prepare, tas ir sagatavoties. Nu, es jau gatavs, tā kā. Es jau esmu gatavs. Neizdzīvoju. Suka. Tak, nu. Es karoči nosprāgu. Es karoči nosprāgu, jā. Tā es kaut kur netālu no kinīša. Nē, no tā tur. Ah, es tak neuzvarēšu. PLS don't. Es esmu otrais, 9,5. 9,5 spēdas. Reku man mašīna stāv. Labi, čīvē es tik pierās. Labi, viss kārtībā, viss normāli. Viss normaļukas, pizdaļukas. Da nē, es tik tā ākstos, saproti. Prikols.
9,5 spēles. Vot es zinu, izdomāju. Kā es jāiet pie ūdeni lielā ātrumā, tad viņš izpisīs ārā pa logu. Un tad es iekritīšu ūdenī un tas arī skaitīsies kā, nu, kā kritiens tipa. Es iepisīs iekšā, nu, Galvenais ir lielu ātrumu vajag. Karoču iznīcināja savu personīgo mašīnu. Nu, what the fuck? Viņš man iznīcināja. What the fuck? Vienā esmu. Tagad nebūs ten rekordu nekādu. Apstiprināt. Tā, ok, kaut kad apstiprināšu. Daudz saka, ka nu, man nav nevienas spēles pirkt, es esmu bonus. Pizdiec vienkārši saka. Kvats sviests. 15 cilvēks skatās, tas ir ļoti jauki, vismaz kādam ir labi. Zato vismaz tagad normāls fons ir. Es sāku. Cenšos kaut kā, nu... Second. Juhu! Ir labi. Man otrā vieta. Un dabūju 5 pakas. Normāli. Es jau varēju vairāk. Bet jā. Domāju, streams būs diezgan ilgs, jau nav kas mani traucē. Beidzot. Beidzot, es varu normāli pastrīmot. Hell yeah! Check your phone for details. Off your cheese. Work card. Import, export, garage. Tā. Man vajag tagad atgūt to mašīnu. Morse Mutual, how can I be of service? I'll look into it. Tā taksi aizsauc. Thanks for your business. A car is on its way. Izsaucām. Where to, friend? A
Okay, let's go. Tā gulbenā vēs, vēs laiks, vēs. Sniegs ir kaut kāds. Kāds ir? Raksta droši čatā kaut ko, es nezinu. Tiešām varat rakstīt droši čatā. Tā, o. Rekli mans mūštanks. Šitās ir mans mūštanks. Čau. Kā sadienas? Nesaprati tavu domu, kā tu to visu domāji. Nesaprati tavu domu, kolīgi. What the fuck, no kuriem laikiem man šitā māja ir? Es atceros, ka man bija cita. Bet labi. Šitā man jau pilns piebāsts mašīnā. Šitā man ir 1, 2, 3, 4, 6. Ir labi.
sešas mašīnas, tad ir okei. Gribu to, kas vēsēs, nejūtas priedzi. Iemācīsies braukt nekur neietriecoties. Tā, kaut kad jau iemācīšos. Es nedzeru, bet viņš gan dzers. Es nē, bet viņš gan jā. Es darau. Ir labi, ir zai, bijis ir ideāli. Sāku. Kai. Ir labi. Sēžam. Pofig. Kameras varu apskatīties. Pofig. Tā mans folks streamers. Es baigi tā aktīvi nestrīmoju. Tā kā tā. Tie, kuri domā, ka nu bļā viens... Es kaut kādu huiņu dzenu un piedu atvaino. Es esmu bombs, tur vēl kaut kas ēst. Just fuck off. Oh, pivāsiks. Piepiļīsim pivāsiku. Es jau šodien trīs elēnus izdzēru. Nē, nu man jau kompis iepīpē ar šito spēlīti. Oh, šis jau ierības. Viegli. Ieiesim garāžu. Tā. Kuru mašīnu man ņemt? Ir šī tāds Mustangs. Ir šī tāds. Ir šī tāds parasts. Ir šī tāds parasts. Ir tāds apvidus un mans mēnvāģis. Kur no visiem? Tikai tad, kad viņš atgūsies. Domāju, jā, es braucu šito vāģi līdz manai garāžai. Man vēl garāža tā arī ir. Tāds. Tā kā es tagad savos apartamentos, tad mani pojebaļ. Mani neviens pilnīgi netraucē. Nothing. Kāds grib tiešām donētot, tad droši varam to darīt, atsūtīt manas konta kaut kāpēc. Es neuzspiežu, bet, nu, tas tā. Ā, atceros, par kuru laiku es nopirku. Man tagad tas ir garāžai tuvāk, pareizi. Jābrauc. Savādāk man kaut kur bija kaut kur otrā pasaules malā.
bet apartamenti vieni un tādi paši visā, nu, nezinu, visās mājās, bet, nu, šitajās divās bija identiski. Citu brīdi man bija vēl kāda mašīna, kādam jānožog, ne? Tādāk tā garāža kaut kādā garlaicīgā trīm vārģiem. Anarchy. Čau, Anarchy. Jā. Jā, skatos savu streamu un skatos uz ekrānu. Uz ekrānas pusi labāk, uz galvas pusi labāk kvalitāte. Tad tā spēlē jābūt savādāk. Nu, es nezinu, kāpēc tā kvalitāte ir tādā pakaļā, teiksim. Nā, es neiešu gulēt. Kāpēc man jāiet gulēt? Es negribu gulēt vai cīt? Es negribu gaunāt. Es negribu gulēt vai tiešām. Es varu droši taisīt streams un visu, ko es vēlos. Bravo, gaunlet. All patched up. You got some beef with the ballers or something? Mount būs sekundārā klasiskā, domāju, kaut kāda sarkana šitā te. Būs labi. Nē, gribu es ēst celkā no pēc desmēļas. Nebūs interesants streams savādāk. Daudz saka, vēl joprojām blokais ligomzis. Tā besīna nārā, jē, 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 jē
Es nevaru atļauties, nu saprotās, es nevaru atļauties, what the fuck. Albums. Nā, nebūs. Netaisos. Kam pievienoties tu jau tur? Tā. Nebūs, jo es vairāk ar šitādām figņām nenodarbojos, es nopietni. Es nenoņemos vairāk. Nu, karoči, man tā ir divi tādi smuki mūstandziņi, viens ir vecāks, otrs jaunāks, kurš jums patīk, uzspiežam laiku. Ja patīk sarkani melnais, rakstam komentāru. Ja patīk melnēs, tad uzspiežam laiku. Ja thumbs up. O, es netaisīšu vairāk, tas ir viss. Visu. Kur? O, jo. Nā, es tiešām iešu laikam kafiju uztaisīt. Tikmēr jūs tur varat pačilot savā starpā. Nebūs. Mūzikas vairāk netaisīšu. Tiešām sāku. Bet es aiziešu uztaisīt kafiju. Thank you.
izmeta ārā. Jā. Nē, es vienkārši tā izpaiku, lai es kādu uzēstu. Un vēl pastrīmot, padzert kafiju un jā, kaut kā tā. Jau, nu davai, ko davai, davai. Būs davai. Tā, nu esmu apakaļ it kā kinda. Kā turpinam. Vienkārši izdomāju sataisīt paiku no rolta un jāiet kaut kā 2 makaroni. Vispār vēl man ir maziņš uzlabojums šitam te visam. Paņemšu es. Jā, te redzēsim.
ugly. Ah! Nedzirdēt, tāpēc, kad es neuzliku savu nafiga headsetu. Tā. Tā, ko man te, ko es te varu atpizdīt tagad? Man jau zīm baļi. Vismaz te ir for real kaut kas izskatās. Reāli, nu šitā grafika ir next level. Ja salīdzinā ar citām GTA spēlēm. No Rolltown ir olmakaru un tie ir normāli, ir normāli štēli, ja pareizi sataisa. Jā, Ulu Makronu labu štēlu īstenībā. Var autonu nav. Ulu Makaroni. Ir tās, nu, Ulu Nūdeles saucamās. Arī cipa nu ātri pagatavojumās, tā kā Rolltowns. Bet štēlē laba. Tiešām laba štēla. Sakai. Es pieliku cūgaļas to tur, nu, desetāja huiņa cūgaļas to konservu sautātot kādu. Bet nu kādu viņi, tādu viņi. Bet vismaz štēla, saproties. Ar tiem zemeņu pelmeņiem. Nu, ar tiem tur reāli viss kārtībā bija viss čotka. Jāieroja kafija. Un visi tie, kuri... šodien ir rīšanas streams, vo. O, vai P30 netēlo kruto. Nu, nevajag, nu. Es esmu patstāvīgs un dzīvoklis arī man ir tā kā nav problēma. Tā kā nu jā. Kā cenšos kuļos uz priekšu. Vēl jau būs jāpiepēr kaut kādas mantas, vēl kaut kas. Pa bišķītim zinkā.
Jā, es zinu, ka man background vajag labāk uztaisīt. Tas ir reāli, ka šita ir tas ir galīgi dīrsā garā. Es nopietni. Šito background es tiešām to piekrītu. Tas ir pilnīgi bullshits. Jo nu viņš ir galīgā pakaļā, es teikšu. Bet tā, pats beņķis teiksim, tīri ok. Nu, pagaidu variācijā, jo dibens nosvīst tā, tik ne tā. Tāds jūtni kādi. Jā, protams. Šitais eko, dzirdi šito atbalsi. Tas baigi reāli krīt uz nerviem. Īpaši jau, kad strīmo, nu kā tagad. Vajadzētu kaut kādu, es nezinu, audumu pie sienām pielikt, vai nu arī, lai uzlabotu fonu. Un arī tiepat laikā, nu, es nezinu, ko krāsēnu, sarkanu, melnu, kā man setup teams ir kaut tādi, lai izskatītos normāli un lai tā skaņa būtu savādāka. Jo man šeit tieši konkrēti vairāk nekas nav plānots. Tā tīri. Es šodien tikai reāli tīri ievācos tās ar līgos, kopā no līgas iznīgā, protams. Tie, kuri viņu zina. Tāvēl. Stila de cargo. Nu, ja nāk, es cargo nezakšu. Turpināt šādi tikai tiks jaukstu mācis, lepojamies. Paldies, paldies. Reāli citiem skauž, citi saka, kad es vēl joprojām bomzis. Reāli viens saka, nu ko te es lepojos ar to, ka es īrēju dzīvokli. Nē, daudzi čīkstē par to, kraties dzīvot pats, nu, meklē savu dzīvokli savādāk, tu šitā visu laiku tur nezin ko tur un visu kaut ko, nu. Tur reāli ir karočā, nu, ir kaut kas heito, nav kaut kā atkal heito, nu šitā visu laiku uz riņķi, tā kā vāver ritenī var teikt. Bet, nu, tādā ziņā jau man pašam besīt ir heiteri. Citreiz arī, nu, vajag kaut ko tādu, nu, tiem jaunajiem heiteriem kaut ko tādu gudru uzdirst. Viens jautāja, nu, kāpēc tu bačam kaut ko uzdirst, tu paga, es tā domāju, bet tas tik īstais bača. What the fuck? Viņiem vienmēr skaudīs, fuck. Swag main. Kafija. Iemeti. Kam tev mūziku vajag? Tā, kad jau šitās bija.
Tā pagaļa balstīties, kas tu mūsu tā ir. Tā vajag izrīkoties ar mentiem. Tāpat labākā, bet centos. Zinu, nav tāpat labākā. Kadram uz 10 eiro, kad es neaizmušu klientiem, un man arestēs. Solimus cenšos vest lamatās. Let's go!
Steam error occur generic. What the fuck? Nafigama. Nafigama with Steam is a ass. Tas ir reāli manī tikko kā izmet ārā, what the fuck. Bet tā es esmu iekšā. Man atradās. Es tagad uz Blue mehāniskās vecās klaviatūras. Vienkārši no vakara membrāna iecimā uzticimā del klaviatūra. Pēc kā citomā ir jāliet. Troksni besī. Un vienkārši besī sāku. Besī. Bet, ja tā, ja, nu, ja biju kādreiz pieredzes riktīgi, tad tagad man prasās riktīgi neimbām. Šitā reāli pils nais. Bet kā, jā, nu, sviči būtu un besī ārā. Elīgi skaļi. Kas ir chatroom Steam error? Nu, bļāns un zēj, bāli! Kas par nāk? Have been banned from chat room. Es tāpat to chat room neizmantoju. Besi. Have been banned. A par ko? Ko es tādu izdarīju? What the fuck? Man no policijas jāmūk, tu neredzi. Izmokšu tad apstiprināšu, vai mani noķers tad es apstiprināšu. Nu bļā viens! Generic failure. Zai bāli. Sintram tas sūdz gan jau. Dispatch missions. Kā šitas? Upload error. General Steam error. Jā, cik saprotu, ka es gribu iznīcināt šo mašīnu. Nu kas ir? Internets saprīt ir sanā labo. Kā
Es veselu mūžību dzīvšos. Bomzēju mašīnas vēl palika. Nu kāds tur gāns ir nav, kurš tur tagad uz tiešraida veči tā esi. Gāns, aaaaaa! Pēc mani banu nav visu laiku, nesaprāt. Tāpēc internetu vainu kā ir. Jo šitādi miskasti savu toču neaizmiršu. Atkal! Es jādā. Pūr, un tāp, zēdīs. Tribal man, kas tāds ir vispār? Jā, to es sapratu, bet huiņa ir tāda, kad jā. Atradīšu citu mašīnu. Mēs kopā it kā, nu tagad šodien tikai pirmo reizi ievācos. Savā jaunajā dzīvotu un tā kā jā. Kieši un braušu un projām atpūt. Nu, viņš pats tiek galā. Nu, iešu uzrūties. This is a courtesy call from Meriwether Security Consulting.
We're expanding our domestic operation and want you to be aware of our exciting new munitions delivery service. Anytime, anywhere, your Second Amendment rights are just a phone call away. Simply dial this number, pay a fee, and one of our agents will deliver ammunition straight to you. More services will be available shortly, so watch this space. Oh, zombies. Tell me, can you upspeed that one? Security Consulting. What can I do for you? Thank you for your business. Your munitions are on the way. Preparing to drop the ammunition package. Короче, интернет смогу. You're through to your garage. You, need me to bring you a ride? I'll get back to it then. There's no more shame off of these. Punk ass bitch! For real?
What the fuck? No clear cut. What the fuck? I'm on the clock. What you want? Some wheels? It's on the way. Okay, I got stuff to do. Uscita la domanda se mi sa cam. Uscita, guarda, è un barco bello che ti ha detto. Here on Worldwide FM, it was Randy Crawford of the Crusaders and 1979's Street Life, and before that, Smokey Robinson of Miracles during his disco phase, possibly his best phase. Certainly to me, with Why You Wanna See My Backside. It's Worldwide FM, and this is music from Sydney, Australia. It's Flume. Nezinu, paturēt šito skaļo zilo mehānisko vai arī citu. Es
nezinu tiešām. Man... Es... Nopietni. Kā, kas cietos iekšā? Nemāk, es vispār gātajā 5 grādu. Bez GPS. CSGO es tagad nespēlēju. Tagad tiešām nobanots. Nu, neko. Mauksim otrais. Man izmeta pavisam. Es esmu retards. What the fuck? Kāds mani bano nost? Dies kurš? Es pat nezinu. Cik ilgi gribēšu, tik ilgi strīmošu tam noteikti. Tā.
O, tikko es online, tad tā tad izrādās, kad mani banuo. Ah, mašīna man jāpakaļ. Morse Mutual operators are on call right now. Please try again later. Gribēju pārbaudīt mašīnu, kad mašīna mētājā. Jā, cik ir norakstīts. Es nezinu, kas tāds navī un Austrālis. Nu, man vienalga personīgi. Par ko, kas, kur, ko, kā. What the fuck? Atkal nokaršoja. Bļaģi! Cik tas mēslis var krašot? Sodība. Zaibau. Viss jā. Strīms. Fuck as hell. Papisīsimies ar story mūdu. No teienes mani gan neizmetīs. Tā nav datora vaina, man dators ir tīri pietiekams. Priekš šitās spēles. Ja godīgi šito var pat uz divkodu vēl mēslu pavilkt. Tikai tad grafika ir jānogriež uz mazākajā. Valters, jē, čau, čau! Notiekās, bet vajag rēti. Un rāda, ka tikai 15 cilvēki pieslēgušies. Navi vai Austrālija. Man vienalga personīgi, es par viņiem nebalsoju. Ja tā ņem. Es jau esmu čubījušas, piedzersimies. Trevor. Hey, T, it's me. What's going on? You listen, you want to do something? Hang out? Well, I guess so, even though I figured we weren't friends anymore. Great. I'm on my way. Braucam pie Trevoru. Pazvanam otram čūbim. Franklinam. Franklin! Hey, kid. I was supposed to be meeting Trevor, and I need a little moral support. Man, it's been a while since you hit me up for something like this, but cool, man. Let's go. Cool. What the fuck? Nigga, ej tak tu dirzd, bļā. Kas pa nafig? Heading over now. Kas pa nahuj mani met ārā? Tipa atkal banots, no?
Каспи нахуй. Kāds atkal manu Steam profilu uzlauzis. Let's roll. Atkal nobanoja man. Good to hang out, my brother. Kāpēc nobanoja, es nezinu. Bano mani visu laiku, met ārā un tā tālāk, es nesaprotu. Kāds ar kā manu Steam profilu uzdevums ir? Vai vienkārši mani latvieši bano tīpa nepakļūt, kad darīt kaut ko. Un tad zinu, ka šī what the fuck, kas notiek. So you're gonna drive into me! Vienkārši tas ir, nu, what the hell, nav tas smuki darīt. Es nelamājos, vienkārši mani bano bez iemesla. Es normāli spēlēju, kā visi citi cilvēki, nē, mani paņem nobano. Pa neparko it kā niga kaut kāds, nu, es nesaprotu. Vats, nu, tiešām, what the hell is this shit, gandrīz vai tā. Hey, what's up, homies? We gonna do this? Atkal gan jau, ka latviešu heiterīši uzdarbojās, ka bano nost, un ka mani met ārā visu laiku. Es nesaprotu, ko kāds nāfek. Es nezinu, nu vienkārši traucē stream. Bet vienkārši bano, nu, ir par ko. Atkal, game error, you were banned from chat room, game error, ķipa, nu, ķipa spēles errors, bet par ko mani bano, es nesaprotu. Negribu CS, negribu, reti, kad spēlēju. Atkal, game error, kāds game error, es palaišu spēli, viņi man vienkārši minimizējās. Atkal. Nu, bļaģ, zajebal, nahoj. Cik var? Nu? Šitā visu laiku. Nu, var normāli paspēlēt. Pat single player nevar paspēlēt, nu? What the fuck? Tiešām, nu kāds man te... Kāds man te tiešām, nu, čakarē prātis, tā domāju. Atkal. Nekrētē... Dingo... Ko? What the fuck? Kurš man te taisa huiņos nesaprotu? Tu lītis laikam googlēšos, kāpēc šitāda huiņa notiek. Man neatļauj normāli spēlēt, man vienkārši čakarē prātu.
spēlēju offline, čaka rebrādu. Spēlēju online, čaka rebrādu. Šitā visu laiku. Es saku, man neatļauj dzīvot. Ne? Es mazāk gribu, lai es visu strādā 24/7. Kaut gan es to daru visu laiku. Nu, tas vienkārši otra fakta. Nu, atkal. Game error. Kāpēc šitāda huiņa notiek? Ej, Roblox, nespēlēju Robloxu. Nespēlēju es Robloxu. Varētu būt, kad manies ir IP un Rockstars ir uzzinājis, tāpēc man ir šitie bani. Oh, holy, holy, holy! Man jau reāli bez sērašatās banu uzbrukums. Normāli strīmu un visu daru brāņas nav nekā. Atkal. No the fuck? Čau kaut kāds. Brāņas no atšu, jās, beidzat banot. Idioti. Krakaitina, nu. Nu, atkal. Es neesmu onlainā, nu. Nā! Speciāli. Atļaujiet spēlēt. Visu laiku. Nu atkal. From chatroom. Es nesēšu chatroomā, ja? Bet es offline vispār esmu. Vai single player asociēju. Nevar normāli paspēlēt. Nē, man ir Rockstar game'ā bano. Bet kas? Tas ir anonīmi. Atkal pimpausīti. Pimpi atsūti. What the fuck? Nu, what the fuck? Nu, cik var banot, nu? Bet kurš? Nav rakstīts. Vāci, tas nav... Tā vienkārši nobano manu profilu un tas ir viss.
Un karoči cenšas nobalēt, lai nu vienkārši tā spēle minimizējas tiešredes laikā. Kur cenšas nav čakarēt spēle. Gameplay, nu vienkārši zin kā kaitina konkrēti. Saku tā kā ir. Skaitina, nu, vienkārši skaitina. Pasaki, smirdīgais kretiņ, kas tāds esi, ka tu mani bano visu laiku, bļaļ. Es tevi nobloķēšu. Sūda gabals. Atļauj spēlēt, jā? Ja? Stulvais idiots! Copy paste, jā. Ļoti jauki. Nu, kas tāds esi? Kas tāds esi? Kāpēc, ja es nomainu Steam paroli, tas neko nedod? Tas ir reāli cilvēks, kas mani zina, bet tur neuzrādās tā cilvēka nicknames. See, what the fuck? Es nesaprotu. See, what the fuck vienkārši, nu? Saku, bezs jārā, neesi normāli paspēlēt, neesi ko. Kopiju pēst visu laiku, ban. Besi. Tas kā reāli nomainīšu paroli, tik un tā mani banos, jo tas ir cilvēks, kas labi mani zina. Jāstās, kas ir online. Tas arī būs tās. L. Pēteris. Tas ir vienīgais. Ergā kaut kas. Kaut kāds. Kāpēc, bļāns, nav jēga mainīt paroli, nav. Nav jēgas. Nav jēgas mainīt paroli. Paroli nomainīšu tāpat, vai nu viņš mani friendshipā vai kā, bet nu tik un tā viņš man turpina banot. What the fuck, es nesaprotu vienkārši, nu tas ir... Fuh, tā... Zinu tāpēc, kad pauze. Vai arī kaut kas cits. Tā, atceries, ka mēs jau bača tiktu kā nav pediņš. Pedofils un pediņš tās ir divas dažādas lietas. Bet kāds viņu reāli tur čakarē? Tas ir simpunkti. Jo tas nav viņa īstais profils. Īstais bača pat neraksta komentārus. Viņš tikai reāli teisa kaut kādu huiņu. Nu, tiešām, brauc virsū pa tēmu. Tā, tā. Man te kaut kas nokārās. Es nopietni.
Ну, блядь. Sako B, Sijāra. Kas man ar strīmu noticies ir pilnīgi nokāries? Короче, ты идёшь сам.